Radio tev. Jautājums, ieteikums, risinājums. Esiet sveicināti. Jūsu uzmanībai raidījums jautājums, ieteikums, risinājums. Mani sauc Kristaps Talbergs, un šajā raidījumā mēs diskutējam, runājam par daudziem un ļoti dažādiem sabiedrībā aktuāliem tematiem, tēmām, jomām, nozerēm. Un šajā raidījumā mēs runāsim par integrāciju. Un šodienas raidījumā diskutēsim par to, kā veiksmīgi integrēt citautiešus Latvijas skolās, veicināt tieši jauniešu savstarpējo procesu un pielāgot mācību procesu tiem jauniešiem, skolēniem, kuri ir ieradušies varbūt šeit no citām valstīm. Stādu priekšā mūsu raidījuma viesus, Latviešu valodas aģentūras metodiķe un pedagoģijas zinātņu doktora Ērika Pičukāne. Sveicināti! Labdien! Un Rīgas valsts klasiskās ģimnāzijas direktors Romans Alijevs. Sveicināti! Labdien! Ērikai gribu sākumā jautāt, kā pēdējo gadu laikā ir attīstījušās tās metodes tieši, lai palīdzētu citautiešu jauniešiem skolēniem daudz labāk iejusties šeit Latvijā? Es jums gribētu pateikt, ka vispār tās metodes jau no 90. Gadu beigām tiek Latvijā diezgan veiksmīgi, nu atkal no skolas ir atkarīgs un no pedagoga profesionalitātes, bet diezgan veiksmīgi mēs domājam par iekļaujošo izglītību. Un šobrīd jau arī mūsu standarti visi ir virzīti un programmas, kur tieši noteikti tā iekļaujošā izglītība. Tāpēc man uzreiz tāds jautājums, vai varat nedaudz vairāk paskaidrot, ko nozīmē iekļaujoša izglītība? Nu, es varbūt tā saviem vārdiem, kā es to izprotu, tā ir drošība. Es atnācu, es varbūt nevienu vārdu nesaprotu, bet es jūtos droši šeit skolā, es zinu. Tā ir pozitīva attieksme, bez nosacījuma pozitīva attieksme. Tagad es kā pedagogs teikšu, patīk, nepatīk. Man ir jāsmaida, man jābūt priecīgam, ka šis skolēns ir. Jo, nu, mēs esam cilvēki, mums ir dažādas emocijas, jā, bet nedrīkst, jā. Un arī, nu, mācību, tur par mācību saturu varbūt vairāk direktora kungs pastāstīs, jā, un skaidrs, ka domāt arī par to, kāds mācību saturs un kādu atbalstu skolas sniedz. Jā, ministrija ir noteikts, atbalsts sistēma ir noteikta, ministru kabineta noteikumos par papildu nodarbībām, arī Rīgā, piemēram, Rīgas dome, divas papildu stundas apmaksā pedagogam, ja, bet nu atkal ļoti daudz, kas ir atkarīgs no skolas kolektīva un no tā, kā skolas kolektīvs strādā, jo tur jābūt komandai. Es viens nevaru neko darīt, man jābūt komandai ar mācību priekšmetu skolotājiem, ar mācību pārzini, arī ar direktoru priekšgalā, tātad jābūt tam komandas darbam, lai tas notiktu, jo skolotājs, kuram, nu, piemēram, tā slodze ir uzlikta lielāka, viņam jau vajag ar kādu parunāties, viņam jau vajag atnākt un arī savu sāpi izteikt, un nevienmēr ir viegli, un ir vajadzība. Un ir vajadzības visu laiku atbalsts gan bērnam, nu, un arī sadarbība ar vecākiem. Es domāju, ka pavisam noteikti šai komandai ir tiešām jāstrādā, nu, kā komandai nevar būt viens skolotājs, kurš ir iekļaujošs un ļoti draudzīgs un jā un tā, un vispārējā komanda tāda, nu, atkal grūti, smagi, mums jāpielāgo atkal kaut kas citautiešu skolēniem. Kāda ir aptuvenā šī brīža tā statistika, kā pieaudzis mainījies citautiešu skaits Latvijas skolās? Šobrīd ir ļoti stipri mainījies, jo jūs zinat, pēc 24. februāra, ja, mums ir vēl plus pie visa tā, kas ir emigranti, imigranti, un vēl ir, nu, varbūt ir pēdējie dati, bet bija vairāk nekā 3000 bērnu visā Latvijā, ja? Tātad no Ukrainas. Tātad tā statistika ir diezgan pieaugusi. Kādi ir visbiežākie tāda iemesli, kādēļ šie bērni uzsāk mācības Latvijas skolās? Nu, jūs pieminējāt, protams, karu Ukrainā. Ziniet, es arī pati mācu valodu pieaugušajiem, ja? Un es varu pateikt, es perfekti redzu, kas notiek pasaulē. Kā kaut kur kaut kas notiek, tā manā grupā šī tautība ir pārsvarā. Pēc idejas, nu, mēs jau Latvijā neesam uz kaut kāds neapdzīvotas salas, ja? Skaidrs, ka mēs pilnīgi visi tie politiskie, tikko pirms gada bija ļoti liels skaits Baltkrievu, pirms gada diviem. Visas grupas man bija tikai Baltkrievi pārsvarā, ja? Vienkārši. Pirms tam Sīrija, pirms tam Afganistāna. Nu, labi, viņi nebija tādā, viņi tur bija 10, varbūt 15. Bet mēs kā redzam, kā kaut kas pasaulē notiek, tā šī tautība ir Latvijā.
arī Latvijā, ne tikai Latvijā, ja es te nepareizi izteicos, arī Latvijā. Direktoram Romānam Alijevam vēlos tad jautāt, kā tad skolā iet ar citautiešu integrāciju, kā vietējie uzņem citautiešus, vienalga, kādā laika periodā tie ir pie mums nonākuši? Mūsu ģimnāzijā pedagogi strādā ar neviendabīgu lingvistisko grupu, ja? Un līdz ar to tas nozīmē, ka bērniem ģimenes ir ne tikai latviešu valoda, bet varbūt krievu valoda vai ukraiņu valoda vai armieņu valoda vai gruzinu valoda un tā tālāk. Ja? Tā kā mums jāintegrē un jādomā par iespēju visiem bērniem iekļauties gan tradīcijas, gan kultūras telpa, gan mūsu informatīvajā telpa latviešu valodā, kas ir ļoti aktuāli sakara arī ar hibrid kariem, ar uzbrukumiem no Krievijas, ar feikiem, fake news un tā tālāk un tam līdzīgi. Tas ir viens. Otrs, protams, mēs arī uzņēmām bērnus, kuri atgriežas mājas, kuri 5, 6, 7, 2, 3 gadi pavadīja ārzemēs, jā, kopā ar vecākiem, bet ģimene atgriežas vai mamma atgriežas, šķīris vecākie, visāds varētu būt un gadījumu tik daudz, ka viena raidījuma arī nevar minēt, jā, visus. Bet atgriežas arī mūsu bērni, un līdz ar to viņam vajag palīdzēt atkal iekļauties, iegremdēties mūsu vidē. Un līdz ar to arī jādoma par atbalstu šiem bērniem. Bez tam ir arī tie, kuri tiešām brauc vai no Baltkrievijas, vai no Krievijas, vai no Moldovas, vai vēl no kādiem valstīm, kuri šeit saņēma uzturēšanas atļauju. Tagad tas ir skaidrs, ka tie ir Putina režīma kritiķi, piemēram, vai Lukašenko režīma kritiķi un tā tālāk. Un tiem bērniem arī vajadzīgs atbalsts, un to pedagogi sniedz. Es piekrītu tam, ka ir tās divas nodarbības papildinošas, ja? Bet es uzskatu, ka visu atbalstu tiem bērniem ir jāsaņem pedagoģiskajā procesā, mācību procesā. Ja? No mums pedagoģiem tā ir pedagoģiskais process. Jo pārslogot tos bērnus arī nedrīkst, ja? Ar papildu nodarbībām. Un tāpēc mēs ļoti daudz tagad strādājām metodiski un saturiski, kā pielāgoties bērnu vajadzībām, šiem bērnu vajadzībām. Ja? Problēmam, kā palīdzēt risināt tajā pašā laika, kad notiek mācības, ja? Kad viņš ir kopā ar saviem klases biedriem. Un tie klases biedri, viņi var kļūst par vislabākiem palīgiem, ja skolotājs māk to visu organizēt, teiksim, un motivēt. Ja? Ļoti svarīgi, lai bērnam dot kaut kādu iespēju arī parādīt savas spējas, ja? Izcelties pozitīvu nozīmē un palīdzēt skolotājiem, palīdzēt bērniem un saviem klases biedriem. Kā realitātē notiek pats darbs? Klase 4. Piemēram, un ir matemātika. Un ir, mēs varētu izvēlēties gruzīnu tautības, piemēram, vai armēņu tautības. Jo es domāju, ar krievu valodu būtu vieglāk, pedagogi visdrīzāk zina krievu valodu, spētu savu. Jā, bet kā tur tas process notiek? Pie mums no 7. Klases visas mācības latviski. Bet, piemēram, 4. Klasē mums ir vēl 30% bilinguālu izglītība, 70 uz 30. Ja mēs rupji reķināsim, bet īstenība pārsvara tomēr latviski, bet kaut ko bērni, palīdzēt piemēram, saprast, ne? Kuri pie mums atbrauc, ja, un mācas pie mums, ja,
viņam jāpalīdz. Un līdz ar to, protams, viņam skolotājs piedāvā un sagatavo leksikas vienības, ja, viņam vajag palīdzēt, kādas uzdevumus ir. Tie vārdiņi, ja, un ir tie teikumi, pārsvarā mēs tomēr operējam ar teikumiem, un, protams, tas ir tāds neliels atbalsts, ja, kurš ir vajadzīgs, saturiskais, ja, un metodiski, protams, tam bērnam vienmēr ir iespēja, jo mēs visu mācību procesu organizējam pa grupām, mums ir grupas, katra grupa 4 skolēni, un starp tiem 4 varētu būt viens ārzemnieks, ja, un no 3 mūsējiem viens varētu būt palīgs. Ja. Un viņš, saprotiet, viņš labāk zinā, tagad izzināja arī šo savu materiālu vielu mācību, ja? Jo viņam to jātranslē citām, ja? viņš var palīdzēt. Ja? Un līdz ar to, teiksim, nu, ieguvēja ir gan tās palīgs, gan arī, protams, bērns ārzemnieks. Jūs pieminējāt atbalstu, pieminējāt klases biedrus, kuri ir ļoti veiksmīgs atbalsts. Jā. Drošība tika pieminēta kā tāds, kas veido un arī veicina bērnu jauniešu integrāciju. Visur ir atslēga vārds sadarbība. Sadarbība. Jā, bez sadarbības šodien mūsdienas nedrīkst mācīties un nevar mācīties. Ja individuāli, tad tas varētu būt tikai kaut kādā traki elitārajā privātajā vai kā tur izglītība. Vai tāda, teiksim, kur atlasa no visā valsts, atlasa tos krējumus, un tad viņi paši ir motivēti, pedagogam motivēt viņus nevajag, un tad tālāk. Un tas ir cita dziesma. Un teiksim, skolas tas nav, ja? Un bērniem jāpalīdz katru, tas varētu būt nu, ļoti, ļoti individuāli, bet katru mirkli jādoma par to, kā atbalstīt. Ja? Un tas nozīmē, ka skolotājiem jābūt ļoti sagatavotam, perfekti sagatavotam pašam. Ja? Ļoti labi jāsaprot skolotājiem, kāda viela būs parāk, teiksim, sarežģīta vai grūta, kā to interpretēt vieglajā valodā tiem ārzemniekiem. Saprotiet, tas ir liels darbs un, protams, nu, ļoti, ļoti augsta profesionalitāte. Es domāju, ka diemžēl skola un skola vadība nevar atbalstīt uz pedagogus, finansiāli stimulēt arī nav iespējas, jo ļoti minimāli tur tā summa, kurā veidojas skolas budžeta uz kaut kādam piemaksam vai atbalstu, ja? Un vai atbalstīt ar lielāku apmaksu par likmi un tā tālāk. Saprotiet, tas ir, mēs deklarējam par iekļaujošu izglītību, bet īstenībā finansiāli to nenodrošinājam. Un tagad valsti politiķiem ir jādomā, kā nodrošināt, ja mēs deklarējam, ka mums ir iekļaujoša izglītība, ka katra skola jābūt, ja, sagatavotiem skolotājiem, jābūt tam atbalstam, nu tad lūdzu meklējam finansēšanas resursus, ja. Nedrīkst tā atstāt visus uz skolas vadītājiem, ja, un viņam jāmeklē skolotājs, jādomā, kā to skolotājs stimulēt, kā viņus aizturēt, lai viņi paliktu strādāt skolā, un vēl tad noslogot viņus ar iekļaujošas izglītības prasībām. Ja. Kāds jūsu komentārs tieši par šo, ko runājam, par atbalstu, kas vislabāk palīdz? Nu, es te pilnīgi piekrītu Līva kungam, jo nu arī pieredzu, un tiešām šajā skolā notiek, un šajā skolā arī
kolektīvs nemainās, un arī kungs prot strādāt tā, ka tiem skolotājiem patīk strādāt šai skolā, kas arī nav visur, jā. Bet jā, ir ļoti sarežģīti, un šobrīd, kad es domāju par skolotāju, un tad, kad runāju, es uzreiz padomāju par tiem re-emigrantu bērniem, kad atbrauc tāds latvietis, kurš runā latviski, un viņš atnāk uz latviešu skolu, un viņu uztver kā latvieti. Bet viņš nav latvietis vairs. Viņš ir pilnīgi cits, un es runāju vienkārši ar vecākiem, ar emigrantiem, ļoti daudz strādāju. Uztvere mainījusies, dzīves pieredze. Pilnīgi mainījusies, un tad man vecāki teica, un ka šiem bērniem ir vēl grūtāk, jo it kā viņš ir latvietis. Bērni ar viņu runā tāpat, kā runāja, skolotāji runā, kā runāja. A, viņš pieredzis pilnīgi pie citas, pirmkārt, sistēmas, otrkārt, viņš ir pieredzis pie citas attieksmes, un arī skolēni savstarpējās attieksmes, un šī arī ir. Un nu, skaidrs, ka nu, šobrīd skolotājiem un arī administrācija ir diezgan jāpielāgojas un jādomā, un tas ir grūti, un tas ir darbs. Es tieši tā nodomāju sarunas sākumā, mēs te tā diezgan skaisti rožaini, viss ir brīnišķīgi, ļoti labi mums, viss strādā metodoloģija kārtībā, jā. Bet maķinīti parunājam par to, nu, kas ir varbūt tādi... Nu, tādas problēmas situācijas, kur nepieņem, kur ir konflikti. Pastāstiet lūdzu par pieredzi, kā vislabāk, efektīvāk to tās situācijas risināt. Lai nebūtu konfliktu, ir svarīgs atbalsts tiem bērniem un īstenībā visiem bērniem. Un, protams, ja tās atbalsta programma ir izstrādāta un realizējas skolās, ja, tad ļoti labi, ja viss ir ok, ja nav, Ja cilvēki nav, nu, teiksim, nejūtas profesionāli, nejūtas kā speciālisti šajos jautājumos, nu, tad viņam daudz problēmu, daudz grūtību, ja? Ja skola nav gatava tai atbalsta sistēmai. Bet, protams, ka skolotāji gaida arī tādu, profesionālas pilveidas programmas un atbalstu, kurā tiešām ir izstrādāta un sagatavota priekš skolotājiem, lai viņi strādātu ar zināšanām un ar metodiskam, teiksim, paņemieniem, kā atbalstīt tādus bērnus. Un es runāju tāpēc par augstskolu speciālistiem, zinātniekiem, kuriem, nu, īstenībā arī es domāju, ka nu, vajadzīgs ir valsts pasūtījums, es uzskatu, lai zinātnieki pievērstu uzmanību šai problemātikai. Jo mēs neredzam daudz pētījumu, mēs neredzam arī teiksim, daudz jaunas izstrādes kaut kādas metodiskas atbilstoši mūsu nosacījumiem. Mūsu situācija tieši Latvijā, ja? Mēs varam daudz ko pārņemt no Somijas vai no Lielbritānijas, bet mums vajadzētu pielāgoties tomēr mūsu situāciju. Nu, piemēram, Ukraiņu biegļiem, bēgļu bērniem, un tur ir pavisam cita situācija, ja? Kā mēs arī pirms tam pielāgojams tiem, kuri bērniem, kuri atgriežas, viņi, piemēram, ar angļu valodu perfektu. Nu, tad skolotājiem man vajadzēja, ka direktoram pārdomāt, lai tajā klase būtu skolotāja ar angļu valodas zināšanām, lai izmantot klilu metodiku, saturu un valodas integrācijas metodiku, lai palīdzētu tam bērnam iekļauties, jo viņš angļu valodu zina, tad, protams, viņam būs sākumā arī teksta uzdevumi angļu valoda, ja? Ar leksiku latvišu valoda, un tas ir, saprot, tas ir milzīgs metodiskais darbs un sagatavošana katrai stundai. Varbūt nedaudz provokatīvs jautājums, ko jūs atbildētu tiem, kuri skatoties, nezinu, vai tas ir portālos, varbūt tas ir komentāros, vai būt sociālajos tīklos, vai vienkārši samana redz Latvijā augušus, Latvijai nelojālus jauniešus, un tad tā integrācija, kur, jo, nu, pie zem vārda integrācija šķiet ir, Nu, iemācies valodu, cieni kultūru, dzīvo Latvijā, cieni pārējos un esi laimīgs šeit Latvijā, bet ja ir pilnīgi pretēja darbība, riebjas pilnīgi viss un varbūt pauž atbalstu kaut kam, kas ir pilnīgi svešs mums, kāda ir jūsu atbilde, kur saka, nu tad jau tā integrācija tur īsti jums nestrādā?
Nu, varbūt tad es pateikšu, tikos arī ar jauniešiem man bija lūgums. Saprotiet, ar jauniešiem ir jāstrādā. Un es arī tagad no Līva kungs uzreiz pateicu, ka tam nav laika, jo tas ir darbs. Bet ar jauniešiem jāstrādā. Tie ir kopīgie pasākumi. Kopīgie pasākumi, tās ir varbūt jau sen aizmirstās ekskursijas ar ļoti labiem profesionāliem gidiem, kur pastāstīs par Latviju. Jo tik daudz jautājumu, kuri man nāk arī nu, no tādiem 17-18 gadīgiem, ja, kuri arī tagad ir vidusskolā mācās. Ko viņi tikai nejautāja, es nevaru iedomāt. Viņus interesē pilnīgi viss. Ja? Un es saprotu, mācot valodu, ka es nevaru mācīt valodu, man jāstāsta. Ir vajadzīgi no integrācijas kursi, bet atkal nevis integrācijas kursi, kur pastāstīs likumus vai kaut ko, bet tiešām aizvest viņus uz Enguri. Cilvēcīgi varbūt, ja tā parādīt, var. Jā. Aizvest vēl kaut kur, bet nu atkal jūs saprotat, ka tas ir laiks, jā. Tie resursi, nu un cik tas laiks ir. Jā, ļoti labi strādā. Ir brīvprātīgo komanda, bet nu, es pazīstu vienu, un viņā arī nevar visai Latvijai palīdzēt. Paldies, Erika, ļoti, ļoti labs tāds pagriezienas, uz ko skatīties arī skolām, un es varu apgalvot, un mēs esam pārliecinājamies, ka, protams, pandīmija traucē, ja, kad neļāva, nu, tie ierobežojumi, protams, neļāva mums organizēt nekādas ekskursijas, tālāk viss notiek tikai attalināti, un tad tālāk, bet... Jūs ziniet, mēs eksperimentējam un šajā gadā pie mums strādāja Ojers Rubenis ar mūsu skolēniem. Tas bija 10. klases. Es gribu apgalvot, ka bērni, skolēni, tie jaunieši, viņi ir atverti. Viņi, protams, var kļūdīties, viņam varētu būt daudz šaubu sakarā ar to, ka viņi dzīvo savā ģimenē, kur ir vecvecāki, piemēram, kuri noskaņoti tur pēc televīzijas, Krievijas propagandas un tad tālāk, nu, ļoti negatīvi piemēram, ja? Bet tiem bērniem tāpēc arī grūtāk uztvert nu, mūsu, teiksim, mūsu stāstus, mūsu materiālu, ko mēs skolu piedāvājam. Bet mēs piedāvājam, un es visiem vecākiem arī uzrakstīju un teiksim, skaidroju, ka mēs vienalgi stāstīsim bērni, mēs vienalgi rādīsim situāciju Ukrainā, mēs vienalgi parādīsim, teiksim, un runāsim par to, cik maksā cilvēkiem, cilvēcei, Ukrainas tautai šis karš Krievijas agresija. Tāpēc, protams, par visu vajadzētu runāt. Bet Ojera Rubena piemērs, viņš ievāda bērnus latviešu kultūras telpā. Viņš ar savu ironiju, ar savu harismu, ar savam zināšanam, ar savu personību, viņš rādā, un, protams, viņas darbs ir brīvprātīgs. Savādāk nevar būt, par to tu nevari samaksāt skolā, ja? Bet viņš palīdz tiem bērniem tiešām nu, dzīvot pilnvērtīgi mūsu teiksim, vidē latviešu kultūras telpa un tā tālāk. Tas skaidrs, ka tas ir ļoti vajadzīgs, bet, nu, cienīmi klausītāji, jābūt arī, nu, teiksim, pretim nākošiem tādiem latviešiem un tādiem kultūras, teiksim, autoritātiem, kā vot es minēju par Ojeru Rubeni, es varu teikt arī par jauniešiem, kuri ir teiksim, gatavi nākt un strādāt skolā. Pie mums jauns režisors, kurš strādā ar 7. Klases skolēniem Harijs. Viņš ir lieliskais meistars, viņš stāsta un runā ar bērniem par latviešu lūgām un par latviešu teātri. Nu, tāpēc īpaši tiem skolēniem, kuri no vai jauktajiem ģimenēm, vai krievu ģimenēm, vai ukraiņu ģimenēm un tā tālāk. Tā kā jānodrošina tādu palīdzību un tādu iespēju strādāt, nu, tādiem cilvēkiem. Lielisks ieteikums. Noteikti es arī sadzirdēju to, ka šim visam darbam ir tīpaši varbūt arī tieši šajā brīdī, pieminējāt 3000 aptuveni bērni, skolēni aptuveni ir no Ukrainas. Ja? Un noteikti tā situācija globāli var mainīties negaidīti un mums ar to
vienkārši nākas tikt galā skolām, nākas tikt ar to galā noteikti aktuāls jautājums, kā pieminējāt finansējums. Lieliski ieskicējāt personības un tiešām cilvēki iesaist, kas var tajā visā varbūt arī brīvprātīgi palīdzēt. Kas vēl raidījuma noslēgumā, tad, nu, kas vēl varētu palīdzēt šai integrācijai nu, turpināt norisināties veiksmīgi, labi, kvalitatīvi? Kas palīdzētu šo procesu tā darīt? Labas pārraides. Tiešām labas pārraides, nevis pamācošas, nevis kāds, bet tiešām varbūt labas pārraides, kuras būtu interesantas jauniešiem, ja, kuras viņi skatītos, un jā, tiešām, nu, mēs atceramies, kuras mums pārraides kādreiz jaunie patika, un mēs visi skatījām un apspriedām, un varbūt, ja būtu tādas pārraides, varbūt tās būtu dokumentālās filmas vai kaut kas, kuras pēc tam jaunieši apspriestu, viņam tas būtu interesanti. Bez maz vai tādi. Es piekrītu vairāk kultūras produktus tiešām jauniešiem domāts, ja. Gan televīzijā, gan teatra iestudējums. Ja. Arī sociālos tīklos, jo jaunieši ir tur, vai ne? Jā, obligāti. Jā, protams, jā. Un, teiksim, ir piemēri, kad ir sociālais saturs nu, kādiem, teiksim, literāriem darbiem vai teatra darbiem. Un tas sociālais saturs, kas skār bērnu, skolēnus, ja, jauniešus, tas ir interesants, un tāpēc viņš arī tas, tāds saturs motivē par kaut ko domāt, ja, un izteikties. Ja. Tā kā vajadzētu, man liekas, nu, vairāk pievērst uzmanību jaunai paudzei. Lielu paldies, es jums saku par šo sarunu. Vēlos teikt arī paldies par to darbu, ko jūs ikdienā darat. Tas tiešām ir ļoti, ļoti vērtīgs, un es ticu, ka tas nav vienkārši un gan izaicinoši gan jums, gan jūsu kolēģiem. Lielu paldies, es saku skatītājiem, klausītājiem, kur klausījās, atgādināšu, ka sarunājāmies ar Latviešu valodas aģentūras metodiķi, pedagoģijas zinātņu doktoru Eriku Pičukānu un Rīgas valsts klasiskās ģimnāzijas direktoru Romanu Alijevkungu. Liels, liels paldies. Esam iecietīgi, laipni un tad jau mums lieliski klāsies uz priekšu. Visu labu! Radio tev. Jautājums, ieteikums, risinājums.